Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu Tēva un no mūsu Kunga un Pestītāja Jēzus Kristus. Šajā dienā mēs ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasam Jāņa evaņģēlija 20. Nodaļā, kur sākot ar 24. Pantu, tā mēs lasam. Kad Jēzus atnāca, Toms, saukts Dvīnis, viens no tiem 12, nebija ar viņiem. Citi mācekļi viņam sacīja, mēs redzējām kungu. Bet viņš tiem atbildēja, kamēr es neredzēšu naglu brūces viņa rokās, kamēr nelikšu savu pirkstu viņa naglu brūcēs un kamēr nelikšu savu roku viņa sānos, es neticēšu. Pēc 8 dienām mācekļi atkal bija tur kopā, un Toms bija ar viņiem. Durvis bija aizslēgtas, bet Jēzus nāca un nostājies viņu vidū sacīja miers jums. Pēc tam viņš sacīja Tomam, stiep šurp savu pirkstu un lūko manas rokas, un stiep savu roku un liec manos sānos, un neesi vairs neticīgs, bet esi ticīgs. Toms viņam atbildēja, mans kungs un mans dievs, bet Jēzus viņam sacīja, Tu tici tādēļ, ka tu mani redzēji. Svētīgi ir tie, kas nav redzējuši, bet tic. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Un mēs Tev lūdzam svētī mūsu tos pārdomājot ar Tava gara klātbūtni, ka mēs katrs varam saņemt to, ko Tu mums vēlies sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Kur un kā es varu piedzīvot Jēzus augšām celšanos? Kur un kā es varu iemantot ticību? Tie ir jautājumi, kurus liek uzdot šis stāsts par apustuļa Toma tikšanos ar augšām celto kungu. Un ir svarīgi jau pašā sākumā norādīt, ka Toma attieksme un rīcība liekas tik saprotam un mūsdienās labi pazīstam. Cilvēki taču tic ļoti dažādām lietām, arī visādām muļķībām. Un tāpēc es vēlos to visu pārbaudīt, nu jā, ja tā iespējams savām rokām aptaustīt, Un vienīgi tad es esmu gatavs piekrist un uzticēties un saukt sevi par mācekli. Un varētu jautāt, vai šodienas pieredze nav ļoti līdzīga. Piemēram, pēc kādiem kritērijiem tad cilvēki nosaka patiesību, kas ir patiesa un kas nav. Jūs teiksiet, ka viņi to dara pēc kādiem objektīviem, saprotamiem, pierādāmiem kritērijiem. Atļaujiet nepiekrist. Lielākajā daļā gadījuma cilvēki uzticas savām izjūtām. Nu, piemēram, es aizgāju uz tādu vai tādu pasākumu, tur vienu vai otru draudzi, vienu vai otru sapulci, un es jutu, ka tur notiekošais ir vai nav priekš manis. Bieži vien ar to pietiek, lai cilvēks izvēlētos sekot vai noraidīt. Un vairākas mūsdienās populāras evaņģelizācijas metodes ir tieši balstītas šajā principā, radīt tādu patīkamu atmosfēru, kur mēs dziedam jaukas dziesmas, kur mēs tiekam paēdināti un apčubināti, un tad mūsos rodas visādas labas noskaņas, labas sajūtas, Un cilvēks secina, tas ir priekš manis, viņi ir gatavi nākt. Pat, ja tur īstenībā viņiem stāsta visai neticamas un bezjēdzīgas muļķības. Lūk, cilvēkiem patīk aptaustīt lietas, jo mēs ļoti uzticamies savām sajūtām. Jo kā citādi, lai orientējas bezgalīgajā piedāvājuma un ideju klāstā, kas ir mūsu rīcībā. Nevar taču visam izsakot līdzi ar prātu, un atlasīt to visu pēc rūpīgas pārdomāšanas.
Nav laika, nav zināšana, mēs galu galā esam aizņemti ar savām ikdienas lietām, un tāpēc vienīgais, kas atliek, ir uzticēties savām sajūtām, saviem instinktiem, savai intuīcijai, nu kā nu kurš to, protams, dēvē. Un lūk, mēs lasam, ka Toms nespēja noticēt, kad mācekļi viņam stāsta, saka, mēs redzējām kungu. Pārāk neticam, tas izklausās. Vai tad dramatiskajā nāvē mirušais, cilvēku un dieva atmestais, patiešām varētu būt dzīvs? Nu, droši vien tas ir kāds spoks, kāda šķietamība, kam pārējie noticējuši. Kamēr es pats nebūšu pārliecinājies un sajūtis, ka tā ir taisnība, es neticēšu, saka Toms. Un mēs lasam, pēc 8 dienām mācekļi atkal bija kopā, un šoreiz līdz ar Tomu. Kāds viņu ir pierunājis atnākt vai atvedis, varbūt Toms pats beidzot atradis iespēju. Viņš ir atnācis, lai uz savas ādas sajustu. Ko tad mācekļi viņam saka? Atliek secināt, ka iepriekšējās reizēs Toms kaut kā šajās sapulcēs nebija piedalījies. Un tas liek mums uzdot dažus jautājumus, kam šajā rītā īsti nav laika, par to, cik tad bieži un kādām kontekstā mācekļi mēdz būt kopā. Un kāpēc tieši šajās viņu kopīgajās sapulcēs lūkšanās viņi piedzīvo Kristus klātbūtni? Bet nu šobrīd, pēc tāda perioda, kurā Toms ir bijis nošķirts no pārējiem, viņš ir ieradies. Vēl ar vienu jautājumu un šaubu pilns. Un tad ar viņu notiek tas, kas ir baznīcas sapulču un dievkalpojuma dziļākais uzdevums. Nonākot šajā kopībā ar citiem Jēzus mācekļiem, Toms kādā brīdī ierauga Jēzu viņu vidū. Viņš sadzird Jēzus aicinājumu, kas viņam saka, stiep šurp savu pirkstu un lūko manas rokas, stiep savu roku un liec to manos sānos, neesi neticīgs, bet esi ticīgs. Apostols Pāvils šajā sakarā ir vairākkārt rakstījis, ka baznīca vai draudze ir Kristus miesa, tas jaunais ķermenis, kurā Jēzus ir klātesošs, ne tikai garīgi, bet pavisam tieši un taustām. Mēs esam Kristus rokas un kājas, viņa galva un sāni. Mūsu brūces ir Kristus brūces, un Kristus spēks ir mūsu spēks. Vienotības starp draudzi un Kristu padara evaņģēliju iemiesot un darboties spējīgu. Lūk, mēs redzam, ka Toms kļūst ticīgs tāpēc, ka mēs varētu teikt, viņš ir nonācis īstajā vietā starp īstajiem cilvēkiem. Lūkšanā un sadraudzībā piepildās Jēzus vārdi, Dieva valstība ir jūsu vidū. Es esmu pie jums ikdienas līdz pasaules galam. Starp mums, mūsu starpā, mūsu attiecībās, mūsu vārdos un darbos, Kristus ir redzams. Neesi neticīgs, bet ticīgs. Redzi to, pamani to. Un pie Toma tas nostrādā. Jau nākamajā mirklī mēs dzirdam no viņa lūpām pirmo mācekļu un arī visas baznīcas kopīgo lielo ticības apliecību. Mans kungs un mans dievs. Starp citu šie vārdi, kas nāk no pat vēl neticīga šaubu pilna cilvēka, bet kopības pieredzes uzrunāta cilvēka lūpām, ir viena no spēcīgākajiem, kas par Jēzu ir sacīta visā jaunajā darībā. Nemaz jau netik bieži, Jēzus tiek tiešā veidā pielīdzināts Dievam vai saukts par Dievu. Bet tieši Toms to izdara, mans kungs un mans Dievs. Šī sapulce aiz slēgtajām durvīm ir izrādījusies auglīga. Tā ir atvērusi acis neticīgajam, tā ir padarījusi to par ticības nesēju. Un tomēr, šī stāsta noslēgums – mūsu prieku un mūsu dedzību tagad izmantot šo kā tādu gatavu schēmu tam, lai palīdzētu savai vai citu ticībai, nobeigums to mazliet aptumšo. Jo Jēzus saka vārdus,
kas gribam mēs tos atzīt vai nē, mazliet samazina šeit notiekošā vērtību. Jo Jēzus, ja jūs ievērojat, sacīja tā, tu tici tāpēc, ka tu mani redzēji. Svētīgi ir tie, kas neredz vai nav redzējuši, bet tic. Tu redzēji, tev bija šī īpašā pieredze, un tāpēc tu tici. Bet svētīgi ir tie, kas tic arī bez tā. Un atļaujiet jautāt, ko tas nozīmē. Vai Jēzus grib sacīt, ka mums, tiem, kas dzīvojam citā laikā un vietā, ir tāds lielāks nopelns, ka mēs ticam, kaut arī neesam redzējuši? Bet kā jūs sacīju, lielākā daļa mūsdienu kristiešu visā pasaulē pieder pie tās cilvēku kategorijas, kuri kā reizi sacīs. Ziniet, kāpēc es ticu evaņģēlijam? Es ticu tam savas pieredzes dēļ. Es tur toreiz biju tajā svētceļojumā, es tur toreiz biju tajā konkrētajā situācijā, tajā baznīcā, tajā dievkalpojumā, un es sajūtu Kristus klātbūtni šajā draudzē, šajā vietā, un es pārliecinājos, ka kungs ir dzīvs mūsu vidū. Un ziniet, tā ir brīnišķīga pieredze, es nemazākajā mērā to negribu noniecināt. Un dažkārt tieši no tās nāk paši grandiozākie un lielākie vārdi, jo cilvēki, kas kaut ko tādu ir piedzīvojuši savā sajūsmā aprakst savu pieredzi, mans kungs un mans dievs, varētu priecāties, un tikai priecāties, vai ne? Bet redzēt iespējams, ka Jēzus norāda, ka svētīgāk ir ticēt tad, ja tu neesi redzējis, neatiec tikai uz laika un telpas radītajiem šķēršļiem mums redzēt un aptaustīt Jēzus fizisko ķermeni. Stāsts ir par jau sākumā pieminēto ticības pamatu, patiesības atšķiršanas kritēriju, par iemesliem, kā dēļ mēs augšāmcelto Kristu saucam, mans kungs un mans dievs. Toms ticēja, jo viņš bija ieguvis emocionālu, pat fizisku pieredzi, Viņu pārliecināja tas, ko viņš piedzīvoja, tur esot kopā ar mācekļiem, sapulcē, lūkšanā, dievkalpojumā. Tur Toms bija atradis ticības pamatu. Bet Jēzus saka, svētīgi tie, kas neredz, un tomēr tic. Redzēt sajūtas, intuīcijas, labas noskaņas, pat arī sava paša acīm redzētais, Tas viss darbojas tikai tik ilgi, kamēr tas atbilst mūsu iekšējai slēptai vēlmei tam visam ticēt un piederēt. Man tik ļoti patīk tas, ko es šeit sajūtu un pieredzu, ka es gribu ticēt un piekrist visam, kas šeit notiek, kas te tiek apliecināts un sacīts. Un tas ir ļoti pārliecinoši. Līdz brīdim, kad manas sajūtas un līdz ar to arī manas vēlmes mainās. Un arī tā ir viena skumja, izplatīta kristietības pieredze visā pasaulē, kā cilvēki mēdz iedegties un pēc tam atkrist. Jo sākotnējā sajūsma pāriet, neapgāžamie Kristus klātbūtnes pierādījumi, kur es gandrīz savām pašu rokām viņu aptaustīju, Pēkšņi var tikt apšaubīti, vairs nelieks tik pārliecinoši. Es sāku domāt, varbūt tā tomēr bija tikai acu apmānīšana. Ei, nu sazini, kas tajā rītā notika, varbūt tā bija kāda halucinācija, varbūt es ļoti gribēju vienkārši to piedzīvot, un es tiku apmānīts un piekrāpts, un tagad es īstenībā nezinu, vai es ticu un kam es ticu. Jo izrādās, es ticēju tāpēc, ka man patika ticēt. Tur bija tik labi, ka man gribējās tur būt. Bet tagad šīs vilkmes nav. Tad kāpēc, lai es vēl ticētu un paliktu tur, kur esmu?
Ja mans patiesības kritērijs ir sajūtas, tad ticība beidzas tajā pašā brīdī, kad mani kaut kas manā pieredzē neapmierina, vai gluži vienkārši uzrunā kaut kas cits. Tad pēkšņi visi argumenti par labu ticībai izkūp vējā. Jūs domājat, ja Toms pēc kādiem gadiem gribētu atkrist, vai viņš nevarētu piemeklēt kādu skaidrojumu, kas tad ar viņu notika tajā 8. Dienā? Jā, nu, ļoti spēcīgi, ļoti pārliecinoši tas bija, bet varbūt tā bija kāda velna viltība. Ko tik visu mēs nevaram izdomāt? Bet tad jūs jautāsiet, nu, bet kas tad var būt ticības pamats? Jeb par ko tad Jēzus runā, kad viņš saka, svētīgi ir tie, kas neredz un tomēr tic? Pirmā brīdī tas liekas kaut kas vēl nedrošāks, jo, redzi, ja es esmu redzējis, nu, tad vismaz man ir pie kā pieķerties. Bet, ja man pat tā nav, nu, kas tad var būt manas ticības pamats? Bet atbilde ir šokējoši vienkārši, ka ticības īstenais pamats nav brīnumi un neparastas sajūtas. Bet vienīgais īstais ticības pamats var būt pati vēsts. Šī vēsts, ka cilvēku atmestais un pie krusta pienaglotais Jēzus bija, ir un paliek. Dieva būtības atklājējs, ka viņš ir tās durvis, caur kurām mēs ieejam Dieva pazīšanā. Es mēģinu paskaidrot, ka ticēt vajadzētu nevis savu sajūtu dēļ, kas varbūt liekas pārliecinošs, bet īstenībā viegli var tikt sašūpots vienā vai otrā virzienā. Bet ticēt vajadzētu tikai tad un tikai tāpēc, ka es kaut ko esmu ieraudzījis kā patiesu. Iespējams par spīti visām manām sajūtām. Jo citādi mēs nonākam pie tā, kas ir vislielākais absurds mūsdienu kristietībā. Un proti, cilvēki tic kaut kam, kam viņi savo sirds dziļumos pat nepiekrīt. Iedomājieties, cik tas ir savādi. Cilvēks pieder draudzē, viņam tur ir daudz draugi. Viņš ar pilnām mutēm apliecina un slavē kungu. Bet ja viņu pa īstam iepazīstina ar Jēzus mācības pamatiem, viņš jūtas bezgala traucēts. Tas ir kaut kas ļoti jocīgs. Lieki piebilst, ka es neko nedaru no tā, ko Kristus darīja. Un tad savādā kārtā iznāk tāda ticība, kura pastāv par spīti tam, ka es nesaprotu vai varbūt pat pilnīgi pārprotu to, ko Kristus mācīja. Tad kāpēc tu tici? Nu, tāpēc, ka es kaut ko tur piedzīvoju. Man bija šī sajūta, ka te kaut kas ir. Es nezinu, vai man izdodas parādīt šo pretrunu. Bet tā ir pretruna, ka es ticu nevis Jēzus, mācības, viņa dzīves, viņa satura dēļ, bet savu sajūtu dēļ. Ticēt var arī pavisam savādāk. Tas, kurš nav redzējis, bet tic, tas sacīt apmēram tā. Ziniet, ja arī es Jēzu neesmu nekad fiziski pats saticis un redzējis, ja man arī nebūtu ne jausmas, ko īsti mācekļi pieredzēja, pirmās dienās pēc viņa nāves. Ja man arī nav bijis iespējams ielikt pirkstu viņa augšām celtās miesas rētās, es zinu, ka Jēzum ir absolūta taisnība tajā, ko viņš mācīja un kā viņš atklāja Dievu. Un es arī zinu, ka viņš netika Dieva pamests nāvē, bet ka Dievs viņu ir uzmodinājis un paaugstinājis pār visam, jo savādāk nemaz nevar būt, Jo es zinu un ticu, ka Jēzum ir pilnīga taisnība visā, kas un kāds viņš bija. Un viss pasaulē notiekošais būtu jāmēra ar šo mērauklu, kas ir viņa dzīve, viņa persona. Tā mani pārliecina. Es tam ticu, jo esmu sapratis, ka pēc viņam bija jācieš un jāmirst, un es arī zinu, esmu sapratis, ka viņa nāve nespēja iznīcināt nedz viņu, nedz viņa vēsti.
Protams, vārdi varētu būt arī mazliet savādāki. Bet es mēģinu iedot noskaņu. Proti ticība pārliecības dēļ, nevis sajūtu dēļ. Es ticu satura dēļ, nevis formas dēļ. Nevis tikai mīlīgu dziesmu un draudzīgu cilvēku dēļ, bet tāpēc, ka es tiešām atzīstu, ka Jēzum ir taisnība. Lūk, par šādu ticību Jēzus saka, svētīgi ir tie, kas tic. Un iemesls viņu svētīgumam vai laimīgumam, kā varētu tulkot šo vārdu, pat nav kaut kāda īpaša Dieva labvēlība. Redziet, tad jau mēs varētu sacīt, kāpēc Dievs mūs ir apdalījis, kāpēc viņš neļauj mums fiziski redzēt to, ko redzēja pirmie mācekļi. Viņam jau bija viegli ticēt, mums grūtāk. Toms, Jēzum ir tikpat mīļš kā visi pārējie mācekļi. Bet iemesls, kādēļ viņš par svētīgiem sauc tos citus, izpaužas pašā ticībā. Jo vienīgi apgaismota, zinoša, saturā nevis formā balstīta ticība, vienīgi tāda. Nekad nav akla un nekad nav muļķīga. Jo redziet vēlreiz, ja es balstos savās sajūtās un neskaidrajā kaut kas tur toreiz notika pieredzē, tad pār manām lūpām, protams, viegli plūst visādi augsti un spēcīgi vārdi, mans kungs un mans dievs, un dievs ir vienīgā patiesība. Runāt es par to varu, bet var tā gadīties, ka es nesaprotu, ko es saku un kāpēc. Es apliecinu ticību kungam, kuru vāji pazīstu. Visi tā apliecinu, es arī. Visi tā ticinu, es arī. Mēs varam nonākt līdz situācijai, kad mana ticība pilnīgi karājas gaisā. Tās pamats ir kaut kas, kas notiek mūsu cilvēciskajā starpā, nevis mana izpratne par Dieva ceļiem. Tāpēc svētīgi ir tie, kuru ticība ir balstīta daudz uzticamākā patiesības kritērijā par emocijām un sajūtām. Tie, kas tic Jēzus augšām celšanai nevis brīnumu vai taustām pierādījumu dēļ, bet Kristus mācības un personas dēļ. Tie, kas saprot, ka Jēzum ir tik liela taisnība, ka tā nemaz nevarēja tikt aprakt kapā. Tie, kas sāk ticēt pēc būtības. Un redziet tieši šādu ticību. Jēzus pats no mums sagaida. Iespējams, ka mēs arī esam pievienojušies viņu mācekļu pulkam to savu pārdzīvojumu dēļ, un tajā nav nekā slikta. Mēs lasam, ka Jēzus pats nāk pie Toma un piedāvā viņam šo pieredzi. Ne jau par to ir runa. Runa ir par nepieciešamību iedziļumā. Īsta, svētība nesoša ticība ir nevis vārdi, bet dziļa tava iekšēja pārliecība. Nevis tāpēc, ka es esmu redzējis, bet tāpēc, ka es esmu dzirdējis, uztvēris un piekrītu tam, kas Jēzus ir. Tāpēc es esmu viņa māceklis. Tāpēc es viņam ticu. Vienīgi tad, nevis mūsu sajūtas noteiks mūsu ticību, bet mūsu ticība būs tā, kas pamazām sakārtos arī mūsu sajūtas. Āmen.